Nu ko, kā sacīt jāsaka, čau čau visiem, šis ir jaunais vlogs, šodien mēs dodamies uz Liepāju, uz Liepājas olimpisko centru, uz Olimpsporta veikalu. Parādīsim, ka mums būs tagad veikals arī Liepājā, varēs atnākt uz veikalu Liepājā, nopirkt bučus un ne tikai. Nu ko, esmu atbraucis līdz apdrukai. Aiziesim paskatīsies, ko dara Valds. Sveiki. Mums Liepājas vlogs iet, jā. Čau visiem. Ko mēs beidzot dodamies uz Jūrmalu. Kāds sajūts, kāpēc mēs kavējam? Jo Arturs ļoti gribēja braukt pie stūras, un mēs 20 minūtes kavējamies, kurš brauks pie stūras. Jā. But what the hell, boy? Liepājā būs šodien atraktīva diena ar jauniešiem. Bišķi iekārtosim veikalu. Shopinshopkomanda.lv in the Olimpsports. Jā, uztaisīs challenge. Parunāsies ar Liepājas veikala klientiem. Uztaisīs foršu pavadīsim dienu kopā. Un kaut kā tā īsumā. Uztaisīs būs smuka shopping shop zona. Futbols būs Liepājā un, kā lai saka, futbols vispirms. Tas tagad nozīmē, ka ja es esmu liepājnieks un es gribu nopirkt sev bučus no veikala komandu. Tad tu dodies uz Olimpsportu vai arī komanda.lv un izvēlies pick-up punktu Olimpsports un tev tiks piedāvāts. Atnāks pamērīs, palaikos, nederēs vēl kaut kas, varēs uzreiz samainīt. Lai pasūtītu jaunus, viss notiks ļoti ātri, forši, izdevīgi. Un, kā lai saka, viss, kas notiek, notiek par Liepāju. Ko dari? Tā, mēs esam atbraukuši uz saldu. Man ir mājas krēkliņš. Ko dari? Nu, es pārvalku šortus. Priekš kam staigāt bīksēs. Man ļoti ceram, ka būs ļoti daudz bērnu, cilvēku, kas atnāks pie mums. Kas gribēsies ar mums pārunāties. Labas! Labas dienas! Mums arī nav šitādas Champions League mini bumbiņas. Ir arī nefuršās lietas, ka ir jānesa kastas. Tiek arī Ina dāma nesa kastas. Oskars tur jau kaut ko kārto tādu speciāli. Kastas jānesā, Oskars uzreiz kaut ko kārto. Lai es teicu, ka iedomājies ar kādu kaifu, tu varēsi apa aizmugra... Tev ļoti piesā. Šīs grilas liek noņemt, jo es jūtos pārāk flekseris. Ja jūs būsiet 19. oktobrī šeit, tad Aija Andreja uzstājās šeit. Tā kā, ja kas braucat uz Liepāju, Aija Andreja var mums sazinājās, palūdz, lai mēs noreklamējam. Davai. Davai, es mēs palīdzēju. Nē, Maik! Nav neko vietu. Mārķi, možeš primantīrot tu takoju bicuho ogromnu? Ne, bet iedomājies, mēs esam tie blogeri, kas var tagad pateikt, ej, montētāji tagad šeit pielīdz šeit. Jā, montētāji šeit vajag uzlikt, ka es esmu Dubajā sēžu basēnā, var lūdzu? Kas tieši tagad sēžu basēnā? And I work like a dog, day and night! Mēs daram? Tātad šobrīd mums iet ļoti, ļoti raiti ar sienu. Es pats personīgi esmu Liepājas olimpiskajā centrā pirmo reizi, tāpēc ejam pastīsimies, kas te ir. Galvenā ie. Garš žirgs. Tāda dēdnīca. Ļoti garšīgi. Ejam pajautāt vienu jautājumu. Ir arī saļāņa. Vispār nekad nav saļāņa. Priešajam ir, bet šodien ir. Jā, bet mums nav nekāda cīva ēdienkārša. Es saprotu, bet vispār pastāv saļāņas jums šeit. Vispār šai ēdnīcai laika. Ļoti forša ēdnīca. Paldies jums liels. Principā es domāju, ka es varētu divas kājas ielikt vienā Kristapa Porziņa apavā. Es esmu apmēram tieši līdz bicītim. Jūs spēlēt futbolu? Kur jūs pārķis bučus parasti? Šeit. Šeit, vai ne? Jūs zinājat, ka te tagad zinat, ka esi veikals komanda? Jā. Es esmu dzirdējuši? Jā. Tagad reka tieši šeit jūs arī veikals komanda, tā kā...
ja jūs vēlaties jau bučus, tad jūs varat droši nākt šeit, rekordēt mums vislabākajiem futbola apalpa, vislabākajiem cenām. Un mums ir arī komanda V mājaslapa. Tā kā, ja jūs vēlaties pasūtīt savu kādus bučus, jūs varēsiet tagad nospēst potri, tad jūs varat mums nākt šeit. Vai, prošiem dienu. Nu, viņas nāk. Bet tagad piesako YouTube, jo reku vecīt tieši šeit ir vlogs, tad būs YouTube vlogā. Tā, Džek, mums šobrīd iet vlogs YouTube. Ko jūs gaidat, uz ko jūs atnācāt? Uz balvām. Vēlreiz? Uz balvām. Uz kādu pasākumu. Jā, un tu? Es gribu apsīties kaut kāds bučs. Ok. Džek, uz ko jūs esat atnākuši? Mums ir vlogs YouTube. Jūs sakojat mums YouTube? Jā. Nu, tā tad jūs būsiet YouTube video. Pasāst, Andri, kas tu esi? Es esmu Forš Džeks. O, ok. Ok, kas ir tas, ko tu šeit dari šajā veiklā? Es izpat Adidas. Izpat Adidas. Un ne tikai Adidas, viskas ar futbolu saistīts. Cīņas, sportu, skriešanu, jebkādu sportai. Ok, tu esi priecīgs par to, ka mēs šodien esam atbraukuši un tev tādu ļampa drāca veikalā uztaisījuši? Tu pats zini. Ļoti forši, vai ne? Bet, jā, jā, jā. Bet ar bērniem ir jākomunicē. Jā, tā ir mūsu tā. Nākama auditorija. Tie ir tie, kas nāks un tev veiklā... Visi jau skatās acīs. Jā. Ir jau reku pirmais challenge, Džeki jau žonglē. Ir arī dāmas, kas arī drīz žonglēs. Šobrīd rekords ir 149 minūtes laikā. Es domāju, ka es pats varētu kāds 50 reizes maksimums užžonglēt. Oliver, pastāsti man, cik daudz tu domā, cik tu minūtes laikā užžonglēs? 75 reizes tu domā, ka tu žonglēs? Es domāju, ka ja es žonglētu, es maksimums kāds 50 reizes žonglētu. Cik tev, cik gadus tu trenējies futbolā? 6 gadus? Cik tev vispār gadi ir? 9. Un kas mīļākā komanda? Manchester City. Ok, labi, davai. Zini, par kādu komandu esi fanoju? Rīgas par Manchester United. Bet nu, Oliver, tu tāpat esi Forš Džeks. Oliver, kā tev iet? Labi. Tev esot jābūt apbalvošanā. Tas, zini to, ka tev aiz muguras stāv divas smukas meitenes? Sākam apbalvošanu, tātad žonglēšanā mums būs puišu un meitenes apbalvošana. Tātad trešajā vietā puišiem ir... Oskars. Jā, mums ir Matvejs. Matvejs, aplausi! Matvej, jū! Tālāk ir Herberts, un galveno balstu uzvar žonglēšanā Ralfs. Mās vēl regu tieši, tu gribēji paskatīties paciņā, tu varētu mēs te paciņā varētu paskatīties. Tātad dāmas, trešā vieta mums ir Karīna. Karīna uzvar arī Porsche futbola paciņa. Tātad nāc šitie pusē, nē, prom. Otrajā vietā mums ir... Anna, tu esi otrajā vietā, un meiteņu ļoti spraigajā cīņā, Džifon Kaisterziņš uzvar Sintija. Aplaus, aplaus, aplaus. Un mums ir divas, tā teikt, mierinājuma balvas ne futbolistiem, Edvardam un Alvim, jo viņi užžonglēja 12 un 22. Es nevienam neteicu, bet tie, kas vismazāk užžonglēja, tiem arī ir balvas. Tie arī uzvar, un ne, Džek, nāk šeit. Un viena, nu tā teikt, viena visu spošākajā. Arturs izdomājas ir savējos noteikums. Oliveram ir arī spošā balva. Un čols. Visi draudi, paskatāmies kamerās viss. Mēs, un 3-4 mēs bļaujam komandai labākā, vai ne? Vai 3-4. Komandai labākā! Un Olimsports. Olimsports arī, tu vai tagad Olimsports! Filmē, rekur tieši tagad tur ir kamera, tātad mums ir beidzies otrais challenge, kas bija uz laiku, tātad ir šādi forši laiki, ja vēlaties, tad varat nopauzēt un noskatīties. Mums ir Sintija, kas ir uzvarējis bumbu, mums ir Olivers, kas ir uzvarējis foršos G-Form kaisardziņus, un Andris, kas ir uzvarējis FIF 365 paciņas. Aplaudējam visu uzvarētājiem! Challenge, kur būs jādomā ar galvu? Mums ir sagatavojis Oskars ar Andri jautājumus, un visiem būs jādomā ar galvu. Uzvarētais būs tikai viens, kas tiks pie 20 eiro dānkartas Olimsporta veikalā. Mūsu podcastā, ar ko kopā uz mūsu podcasta epizodu bija Jānis Ikaunēts? Nu, Matrevits? Nē. Tum, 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 tum. Trīs varianti. Ar Ronaldinho, ar Mārcu Ošu, vai ar Marko Reikšu.
No? Martur. Jā, tieši tā. Kāds tā bija vārdiņš? Mister Sir. Neteikšu. Jā, davai. Ar, tātad pēdējais jautājums ir, mūsu kolektīvā ir vēl nu, cilvēks, kurš šobrīd ir Rīgā. Viņu sauc Valts. Un viņam brālis ir spēlē Latvijas izlasē. Kā sauc viņa brāli? Oliver? Alvis Jaunzemes. Vēlreiz? Jā. Alvis Jaunzemes. Jā, tātad mums ir nepieciešams vēl jautājumi, jo tātad tagad top 3 ir palicis Kristers, Olivers un Dāvids. Pārējās divas vietas, diemžēl, šo challenge ir beiguši, bet mums ir top 3, kas cīnās par 20 eiro downkart Tolima sporta veikalā. Aiziet, nākamais jautājums. Nākamais jautājums ir... Padomāsim. Nākamais jautājums ir, ar kādu sporta veidu es nodarbojos kādreiz? Jā, vairs es nesportoju, bet ar kādu sporta veidu pirms tam es nodarbojos? Futbolu. Nē. Nu? Basketbolu. Nē. Pasties uz viņu. Oliver? Boks. Nē. Floorballs. Nē. Es zinu. Nu? Kickbox. Nē. Es varu arī atbildēt? Nē. No? Nē. Labi, tenis. Nē. Tad atbildu variants. Pirmais ir, tātad pirmais ir pingpongs, otrais ir šaks, un trešais ir šitā te sporta dejas. Nu, tu biji pirmais? Pingpongs. Nē. Dejas. Jā. Jā. Kāds tev bija vārdiņš? Kristers, sir. Tātad Kristers, sir, ir uzvarējis 20 eiro downkart Tolima sporta veikalā. Pāris vārdi par šodien, kāpēc atnāca, kāpēc izdomāja piedalīties. Atnāca, jo treners atsūtīja jūs TikToku. Ingusam, paldies. Jā, Ingusam. Un es zināju, ka es kaut ko vinnēšu. Zināju, ka vajadzēja balviņu, jā? Jā. Tu uzvarēji tikai Tolima sporta downkart vai vēl kaut ko? Tikai. Ok, kas būs tas, ko tu pirksi pa šiem 20 eiro downkart? Vai gripsoks vai getters. Ok, gripsok, jā, šie ir. Pastāsti, kāpēc tev izvēlējies tieši šos proskrīgi gripsoks? Tāpēc, ka viņi ir labākie. Jā, labākais. Kas tev patīk viņos? Komforts, grips. Jā, ok. Labi, paldies tev liels. Artur. Kas tad tikko notika? Es sniedzu savus pirmos autogrāfus. Vienkārši parakstu vai jūs vienkārši vai kaut ko vēl? Sirsniņu tur. Labprāt, jums palīdzēs. Nu, cik varēja smuks sirsniņas uzzīmēt. Nākat ciemos, sakiet draugiem visiem pārējiem. Paldies jums, lielas dāmas, pa kā atnācāt. Un ļoti patīkam, ka jums vajag man parakst. Es to obligāti aizsūtīšu draudzinē, tā kā paldies mums visiem. Kā atnācāt un tiekamies nākamreiz. Oi, jūs ok. Bet mēs jau esam uzreiz, lai nāksies iepirkties pie Andra. Atbalstīksiet tā, vēl skatāties, visi satiktu jūs, jā? Čau! Čau, vecējs! Vai Koši, ļoti meistarīgs un atsaucīgs, no tevi viņš ir dāmām tā. Čau, tiekamies nākamreiz! Nu ko? Diena galā, labi aizvadīts pasākums, man liekas, ka kaut kas tāds nebija, man liekas, Liepājā, tāpēc ir baigi forši, ir, ka mēs pagriezīsim uz otru pusi. Mūsu darbiņš ir izdarīts, tas, ko mēs gribējām, mēs esam sasnieguši. Artūrs ļoti labi novadīja pasākumu, Andris mūs ļoti labi uzņēma. Un jā. Visu kopā, es domāju, ka mēs tiekamies Liepājā. Liepājā futbols rulē, Grobiņa, FK Liepāja, es par jums. Un jā, tiekamies Olim sports veikalā. Liepājas olimpiskajā centrā. Tiekamies šeit un sekojiet mums līdzi, spiežat laikus, subscribe, lai jūs nepalaistu šādas aktivitātes un tiekamies nākamreiz. Gaidiet nākamo challenge, kas jau būs visdrīzākais augusta beigās. Čau!